Tad sveicināti visiem, kas skatīsies šo manu pārdomu video ierakstu par rakstnieces Janas Veinbergas grāmatu Mākoņaina nakts. Tāda izskatās šī grāmata. Apgādes zvaigzne ABC to izdevis jau 2020. Gadā. Un šī grāmata ir definēta kā romantisks detektīvu romāns. Šeit uzreiz jāpastāst tas, ka izklaidējošās literatūras žanra cienītājiem Janas Veinbergas vārds nebūtu nav svešs. Grāmatas anotācijā norādīts, ka viņa jau ir divu romantisko detektīvu romānu autore, kā arī sarakstījusi divus stāstu krājumus. Te nu gan jāpiezīmē vēl viena nianse, proti, sākot lasīt šo grāmatu, tā atklājas labāka nekā liek domāt īsais satura izklāsts grāmatas pēdējā vākā. Tad nu izteikšu pārdomas par šo grāmatu skatītājiem, klausītājiem pie viena atkārtinot, ka recenzija tomēr arī ir mākslas darbs par mākslas darbu un nevienmēr mūsu viedokļi par grāmatu var saskanēt, un kas vienam šķitīs plus, tas otrs mīnus. Tas otram mīnus, precīzāk sakot. Un es runāšu gan par pozitīvo, gan arī par to, kas man šajā romānā, kā lai saka, nešķita īsti labs. Grāmata ir klasisks kriminālromāns. Uzreiz jāatzīst, viens no lielākajiem plusiem ir tas, kā es sāku to lasīt, tā arī nespēju nolikt malā līdz pat pēdējai lapas pusei, un tas, manuprāt, ir liels kompliments grāmatas autorei. Grāmatas valoda ir raita ar atsevišķiem sīkiem negludumiem, kas kopējā kontekstā paliek nemanām vai vismaz netraucē. Sižeta līnija ir klasiska – noziegums, upuris, izmeklēšana, lietas atrisinājums un happy end. Katrs ļaunais tiek sodīts, labais saņem balvu, princip par vīru vēl ne, bet tomēr, kā pasaku sižetos. Šeit liekam vietā nedaudz ieskicēt to, kas tad būtu sagaidāms un kam būtu jābūt lieliskā krimināla romānā vismaz no manas skatu punktu. Protams, arī atceroties to, ka izklaides literatūra pēc būtības ir atsevišķs žanrs, tātad gaidīt no tā katārsi, filozofiju, daudz citas lietas, ko piedāvā cita žanra literatūra, nav īsti pamatoti. Taču krimināla romānam, vismaz pēc šī monologa autora domām, ir jāsagādā lasītājam tēlaini izsakoties tātad kā smadzeņu trīcēšana, domājot līdz izmeklētājam, detektīvam vai nu kas kurā reizē romāna realitātē risina noziegumu, līdzcenšoties saprast kāpēc un kurš tad ir tas, kurš ir vainīgs. Vai, pārfrazējot slavenās krimināla romāna rakstnieces Agatas Kristi Varona Erkjū Puaro, jāliek mazajām pelēkajām šūniņām darboties līdz ar romānu varoņiem, tad izmeklētājiem parasti. Agatu Kristi es te nepieminu nejauši, jo uz to vēlāk atsaucas grāmatā arī pati autori. Savā ziņā grāmatas autori mums piedāvā visu, ko es iepriekš šeit minēju, lai gan šajā aspektā es būšu šeit arī ļoti nejauks un ļoti kritisks un atklāšu, ka domājošam, uzmanīgam lasītājam vainīgais ir skaidrs jau 94. Lapusē no visām 317. Vai šis fakts ir komplementējošs grāmatai? Nespriedīšu, atturēšos spriest, varbūt tā ir tikai mana vērīga acis, kas to pamanīja, un godīgi atzīšos arī tad, kad grāmatas beigās tiešām secināja, ka man ir bijusi taisnība, mazliet gandarījuma arī sajūta. Bet, kā jau minēju, šī grāmata ir aizraujoša, pat neņemot vērā iepriekš minēto. Autori izvērš arī dažus neparedzētus sižetu pavērsienus, spēlējas ar tiem, liekot vienā brīdī domāt, ka pie vainas būs grandioza politiska sazvērestība, korumpētu deputātu izdarības, jāpiebilst, ka deputāti te vispār ir sāpīgs aspekts, un romāns izvērsīsies te vai politiskā trillerī. Tā nenotiek. Gribas teikt par laimi, tā nenotiek.
Jo šis ir viens no tiem krimināla romāniem, kas lasītāju ieved samērā noslēgtā, romantizētā vidē, tas ir plus grāmatai. Šajā vidē notiek tātad šie kaitniecības darbi, slepkavība, līdzīgi kā klasiskie angļu detektīvu seriāli, šī grāmata faktiski ļauj teju izjust apkārtējo vidi, notikumus, līdz iedzīvoties šajā vidē. Un arī tas ir liels kompliments no manas puses grāmatas autorē par spēju radīt šādas izjūtas grāmatu lasot. Bet, un te, nenoliedzot kvalitātes, bet redzot arī trūkumus, mēģināju sev formulēt, kādi tad ir šie trūkumi. Un negribot ir jāsecina, ka nereti, vismaz grāmatas sākumā izteikti, zūd ticamība, kas izriet no faktiskā satura. Jau pirmajās lapās man nepārliecina, ka sieviete, kura ir pamatoti fiziski apdraudēta, tāpēc sēž savā viesnīcā un baidās no katras skaņas, paranoiski prāto, kā viņu tuliņ kāds kaus nost, žņauks un tā tālāk, jau pēc nepilnām divām lapām un nepārliecinošām runām pieņem darbā pilnīgu svešinieku sākumā uz nedēļu, jo viņam pēc patīkot lakstīgalas, nepatīkot biroja darbs, un viņš nesot no valsts ieņēmuma dienesta, bet slavenība gan esot, jo Google viņu varētu atrast. Google pēc tam arī galvenā varona ieskatās un secina, ka otrs galvenais varonis Filips ir amorāls tips, bet tas jau nekas vai ne. Noticējāt. Protams, es respektēju autora tiesības virzīt notikumus tieši tā, kā autors to vēlas un izvēlas. Beigās, protams, atklājas, ka Filips nav nekāds maniakāls izvirtulis, bet bijušais augstskolas pasniedzējs, bijis ievērojams jurists, kuru dzīve nav saudzējusi, tāpēc viņš meklējas mieru skaistajā viesnīcā pie ezera. Tas ir viesnīcas nosaukums. Ja ignorējam šo nelielo neloģismu, šo nelielo neticamību, tad jau viss ir kārtībā, tālāk romāns risinās visai raiti. Tāpat arī nenoliedzot, ka krimināla romāna žanrs klasiski paredz jau noteiktas darbības, jau noteiktas situāciju klišejas, diemžēl nākas secināt, ka tomēr šīs klišejas grāmatā reizēm un brīžiem nereti kļūst mazliet apnīkstošas. Laikam jau ir diezgan vispār pieņemti lasīt norādes uz Miss Marples stila detektīviem, tā uzsverot grāmatā tēloto notikumu realitāti salīdzinājumā ar citiem krimināla romāniem. Tas ir iemesls, kāpēc es arī iepriekš atsaucos uz Agatu Kristi. Nezinu, tas nav varbūt arī svarīgi, bet galvenās varonas veids, kā viņa ar sevi iepazīstina, sakot, ka viņa ir vienkārši beta, rada asociācijas ar kādreiz tik slaveno meksikāņu seriālu Vienkārši Marija. Turklāt arī šeit galveno varoni dzīve ir, jāsaka, situsi, un laimīgās beigas es arī jau iepriekš minēju, arī raksturīgs meksikāņu seriāliem. Es nekādā gadījumā negribu teikt, ka šī grāmata ir kā meksikāņu seriāls, bet šādas sasaucis un šādas, atsaucis uz to var saskatīt, vismaz galveno varoņu tēlos. Un šeit arī gribētos izteikt vienu no visskarpākajām un kritiskākajām piezīmēm, kas man ir par šo grāmatu. Proti, šī ir grāmata, kura lieliski būtu iztikusi bez seksa aprakstiem, jo tie nebija nedz romantiski, nedz erotiski, bet ļoti neveikli, samocīti, turklāt ņemot vērā, ka tēlotie varoņi nav pusauģi. Manuprāt, šo varēja aprakstīt meisterīgāk, nevis ar tik izteiktām un šajā aspektā jau pat ļoti kaitinošām klišejām. Par laimi šādu aprakstu nav daudz, tā kā varam arī uz šo trūkumu pievērt acis. Tālāk tātad notiek kaitniecība dažādos veidos pret betai pietarošo viesnīcu. Ir ticis noindēts viņas suns, kas diezgan žēlabaini visas grāmatas gaitā tiek pieminēts. Visai paredzami ir tas, ka Filips sarunā divus savus draugus. Atceramies, ka viņš ir izbijis advokāts, kuri ierodas lietu izmeklēt,
galvenā varone Beta gan pretojas, bet galu galā piekrīt. Šeit gribas pajautāt, kā aizvirzītos sižets, ja viņi nepiekrīst. Izmeklētājiem aizdomīga šķiet arī pati Beta, kas ir tradicionāli krimināla žanram. Īsti šīm aizdomām vismaz sākumā es kā lasītājs nenoticu, bet arī galvenās varonas, kā tam jau jābūt, pagātnē ir dažas neglītas lietas. Viņas māte ir uzturējusi te vai bordeli, tad pirti, ko gan pēc tam cita grāmatas varona sauc par tikšanās vietu, bet tur bijušas pieejamas prostitūtas un politiķi šādā vidē ir pieņēmuši lēmumus. Tad šie korumpētie, briesmīgie deputāti. Un šāds mēģinājums tēlot šos vietējos deputātus kā briesmīgus korumpētus radījumus arī, manuprāt, ir pat nedaudz pārspīlēts. Bet faktiski galu galā visu notikumu pamats ir jāmeklē pagātnē, pārfrazējot kādu no slavenā seriāla Midsomers slepkavības sērijās teiktā, visus notikumus visbiežāk izlaisa pagātne, un tā notiek arī šeit. Bet tad notiek slepkavība. Tiesā jāatzīst, ka vismaz man upura vārds un uzvārds izsauc smieklēkmi. Šeit es to neatklāšu, lai katrs pats lemj. Nesteigšos arī pa priekšu lasītāja paša viedoklim. Bet uzreiz ir skaidrs, ka simpātijām nav jābūt upura pusē, jo tas turklāt vēl ir korumpēts deputāts. Seko visai plaša izmeklēšana, un jāatzīst, uz grāmatas vidu autore ir ierakstījusies tēlotajā situācijā. Notikumi jau ir loģiski, tie izriet no sižeta loģikas, tātad vairs nevar runāt par šo neticamību. Toties klišejas saglabājas. Nu, daži piemēri, piemēram, lauku dzērāja attēlojums un viņa valodas veids man pat uzjautrināja. Policisti ir neatapīgi, pat rupji, tā veidojot šo te antagonistu tēlu labajiem izmeklētājiem. Aizdomās tiek turēti nepareizie, līdz beidzot situācija atrisinās, korumpētie tiek sodīti, slepkava un kaitnieks notverts. Laikam plašāk izteikties par kriminālu romāna sižetu jau skaitītos, kā saka, spoilošana. Un jāatceras arī tas, ka literatūra, ka literārs darbs tomēr katram sniedz tiesības uz savu tās interpretāciju. Tāpēc es neiedziļināšos vairāk grāmatas satura analīzē, lai lasītājam nelaupītu pārsteigumu. Bet nu jā, vēlreiz jāsaka, ka vērīgs lasītājs vainīgo atklās jau 94. lapusē. Bet tas netraucē grāmatu lasīt tālāk. Rezumējot, man laikam vēlreiz ir jāatzīst, ka ir divi iemesli, kāpēc šī grāmata ir, ja ne laba, tad noteikti interesanta un aizraujoša. Pirmkārt, tā sniedz un arī sasniedz vismaz vienu būtisku izklaides literatūras mērķi, tā nudien izklaidē. Kā jau es minēju, es nespēju to nolikt malā, neizlasījis no vāka līdz vākam, un tas, manuprāt, ir liels kompliments jebkuram literāram darbam. Otrakārt, tā man ir rosinājušām pārdomām par kriminālu romānu žanru, un ja grāmata rosina par kaut ko domāt, tad arī tas ir mans kompliments gan grāmatai, gan autorei. Līdz ar to grāmata Mākoņaina nakts, ko sarakstījusi rakstniece Jana Veinberga, būs labs izklaides avots kādā reizē, kad gribas atpūtināt acis no televizora vai datora, bet iedziļināties aizraujošas grāmatas notikumos. Neņemot vērā visus man šeit minētos trūkumus, kas grāmatā atklājas, jāsaka, ka varbūt ne šogad, bet pēc kāda laika, es varbūt to pat izlasīšu vēlreiz, un arī tas ir kompliments autorei un romānam. Nu ko, tās bija manas pārdomas par Janas Veinbergas romantisko detektīvu Mākoņaina nakts. Un uz tikšanos, varbūt kādā citā video recenzijas reizē.